Labdien, dāmas un kungi. Esmu Aleksejs Maslovs, SIA Uniņen pārstāvis. Es ieņemamāt produktu grupas vadītājs apgaismojums. Un pirms tām es 7 gadus vadīju apgaismas nodaļas Philips Baltic. Un man ir diezgan liela pieredze gan par dažādiem produktiem, produktu aplikācijām, projektiem, iekštelpu, ārtelpu. Un šodien es gribu padalīties ar jums, ar savām domām, ar savu pieredzi par to, kā var paaugstināt apgaismojuma efektivitāti. Ko nozīmē efektivitāte? Vienmēr es gribu pasvitrot 3 vienkāršas lietas, ka apgaismojumam jābūt tikai tik daudz, cik vajag, ne vairāk un ne mazāk. Jā, apgaismojuma ir padaudz, tas maksā pirmkārt liekas iekārts, otrkārt elektrības rēķins, apkalpošana un viss, kas ar to saistīts. Ja apgaismojuma pamaz, tad tas izmaksas jums, ka iespējams, ka jūsu personāla ražīguma kritums, kaut kāds darba ražošanas apstākļos negadījumi vai kaut kādi negadījumi, kad notiek darbi ārpus noliktavas birojam. Un noteikti apgaismojumu jābūt pareizajā laikā. Ja? Bieži jūs redzat, kad deg ielu gaismekļi, kad uz teritorijām deg prožektori, ka pa koridoriem neviens nestaigā, tur tāpat deg gaismā. Klasiskais variants, kad office toalets vienmēr deg gaismā un tā tālāk un tā tālāk. Ka gaisma vajadzīga tad, kad tā ir vajadzīga. Šeit ir tāda neliela ilustrācija, kā gaisma tiek lietota. Ja. Jūs daudz redzējat, kā parādījās jaunie LED prožektoriņi, kas liek pagalmos, liek uz teritorijām. Ir līdzīgas konstrukcijas arī ielu gaismekli, bet mazāk un mazāk ar vienu. Un ja mēs liekam ar tādu prātu atveremu, prātu leņķi prožektoru sev pagalmā, tad jūs redzat, kā tā gaisma tiek izplatīta. Mums vajag izgaismot teritoriju tikai apmēram 40 labākajā gadījumā procenti no tās gaismas iet uz teritoriju. Vispārējais iet kaut kur tālumā, kas vienkārši sit garam gājējiem acis, un vispārējais piesarņo debesis tā kā virs pilsētām, kad tu piebrauc pie pilsētas, ir tāds gaišs mākonis. Ja? Tas nozīmē, ka gaisma no ielu gaismekļiem, no reklāmām vienkārši spīd debesis. Un tas ir ļoti bieži diezgan liela daļa no tā. Tā kā noteikti šeit var būt ļoti efektīvs gaismas avots, bet pielietojums diez vai ir efektīvs. Kā jāskatās uz apgaismojumu? Noteikti nevajag skatīties tikai uz gaismas avotu. Apgaismojuma sistēma, tas ir viss, kas ir apkārt gaismas avotām. Tas ir pats lietotājs, tas ir konkrēts pielietojums. Pat šeit mūsu ekā mēs redzam, ka mums ir prezentācijas telpa, mums ir koridors, trepes, mums ir izstāžu telpas. Un katra atsevišķa gadījuma ir vajadzīgs savs speciālais apgaismojums. Varbūt virzīts, nevirzīts, izkliedēts, mīksts, komfortabls, de vienalga kāds. Jāskatās vienmēr uz pielietojumu. Ir specifiskas prasības, žilbināšana. Diemžēl to precīzi nenosaka mūsu MK noteikumi. Ir speciālas prasības ražošanam, kad tas ir pārtikas ražošana, tas ir vienas prasības. Tas ir izturība pret ķīmiju, pret mazgašanas līdzekļiem. Ja tas ir mehāniskas darbnīcas, tur prasības, lai nemirgo, lai nebūtu tas stroboskopiskais efekts, un tā tālāk, un tā tālāk. Eksploatācijas apstākļi. Temperatūra, putekļi, vibrācijas, mehāniskas iedarbības. Ja tas gaismeklis ir pie grieztiem, 3 metru augstumā, tas ir viena lieta. Ja tas gaismeklis kaut kur ražošanas telpas cilvēku līmeni, tad vajag kaut kādu mehānisku izturību, vienkārši cilvēks var aizķert ar trepēm, ar instrumentiem, vēl ar kaut ko citu. Tad citas prasības. Atbilstoši tas ietekmē uz gaismekļa efektivitāti. Gaismas ķermeņi. Cik daudz? Kādi jums ir modeļi? Precīzi to nevajag zināt, vajag zināt aptuveni raksturojumus tehniskus,
kāda veida spuldzes tiek izmantotas, patērējuma jauda, un tas viss ietekmē uz to, ko, kas interesē beigās. Jūs interesē, lai būtu gaismā, un kādas izmaksas ar to ir saistīts. Viss priekšvārds ir svarīgs, bet jūs interesē vienkārši rezultāts. Viss iepriekšējais, tu vari izskatīt kā melno kasti. Uz ieejas ir no vienas puses nauda, no otras puses ir gaisma. Tehniskas detaļas. Es jums kā inženieris, kā cilvēks, kurš diezgan sen jau strādā ar apgaismojumu, es varu pateikt. Tehniskas detaļas, kā lietotājiem, ļoti bieži traucē, nevis palīdz. Jāpērk rezultātu, nevajag pirkt kaut kādu starp posmu. Tas ir apmēram tas pats, kā es gribu nopirkt auto ar konkrētu veidu riteņiem. Vai es gribu, lai būtu auto, vot tieši tāds un nekāds cits motors. Jums jābrauc. Jums jāeksploatē to auto, tur 10 vai 5 vai cik jums vajag gadus. Bet tā konstrukcija, tas ir ražotāja atbildība. Jāuzticās tikai pārbaudītiem ražotājiem ar autoritāti. Tas ir cita lieta. Bet konkrēti pievērst uzmanību tehniskajām detaļām nevienmēr ir vajadzīgs. Kā es jau pateicu, mēs skatāmies uz to visu vairāk, uz to pasākumu, kā paaugstināt efektivitāti, kā uz melno kasti, tad ejam tīri formāli. Interesē objekts, kas mums ir, kas mūsu rīcība atrodas, kādai tieši instalācijai, sistēmai, objektam mums vajag uzlabot efektivitāti, kādu funkcionalitāti mēs gribam dabūt, kādu darbu mēs gribam ieguldīt, piemēram, nu šeit jau viss ir nomainīts, bet nu palika kaut kādi fluorescenti gaismekļi, mēs gribam mainīt. Tad atbilstoši jautājums īpašniekiem, ja es taisīšu piedāvājumu, ko mēs varam darīt? Mēs varam bīdīt, nevaram bīdīt, varam kaut ko zaģet griestos, nevaram. Kā jūs skatāties uz kaut kādiem instalācijas darbiem, papildus darbiem, būvniecības darbiem un tā tālāk un tā tālāk. To visu vajag paredzēt. Tas darbu apjoms ir arī svarīgs. Tas būs vairāk jauna sistēma vai tas būs aizvietojums viens pret vienu. Viens vai man pateiks, ka tas dizains ir saskaņots, neko nevaram darīt, darīt kaut ko ar spuldzēm. Treša pieeja. Balstoties uz to darba uzdevumu, tad mēs varam izvēlēties tehnoloģiju, iztaisīt projektu. Tā iztaisīt obligāti projekta ekspertīze, lai tas nebūtu vienīgs variants, vajag izskatīt divus, trīs variantus, ja ir iespējams. Nu, tad atbilstoši pēc tam no tā projekta iziet investīcijas un tad projekta realizēšana un sagaidāmas eksploatācijas izmaksas. Vienkāršs piemērs, es paliktu, paņēmu noliktavu, bet tas varētu būt gan ofis, gan jebkāds cits objekts. Konkrēti apstākļi mums vajag izgaismot, nu noliktavai parasti ir stelāžas, ir kaut kāda komplektācijas atklāta zona, tad atbilstoši gaismekļiem prasības izgaismot tādas šauras vertikālas, nu tā kā koridorus, jā, tādas ailes, un plats telpas. Parametri, kas ir šobrīd, un tad tas ir noliktavai apmēram 10 000 kvadratmetri, nu tā, nav skitku. Un tas ļoti apaļs reiķins 86 eiro gada. Tas ir absolūti reāli cipari, ko maksā mūsu ražotāji, mūsu logistikas kompanijas, par gaismu savas telpas. Tas ir daudz maz, grūti pateikt, bet gribas vienmēr mazāk. Noteicam mērķis, ir standarti, kas nosāka tādam telpam apgaismojuma līmeņus. Papildus citam telpam nenoliktavai, tas varēja būt prasība, kā mēs gribam siltu vai augstu krāsu toni, mēs gribam labāku vai varbūt vajāku izšķirtspēju, tas nav obligāti dažreiz. Ja tas ir ofis, dargas mēbeles, teiksim, nav plasmas mēbeles, bet koka mēbeles, kas ļoti jūtīgas pret krāsu izšķirtspējas, spūžu krāsu izšķirtspējas kvalitāti, tad mums to vajag papildināt, izvirzīt projektētājiem. Ražošanai, tad nu, varētu būt ļoti, ļoti garš papildus prasību saraksts. Un arī jāsaprot kalpošanas laiku. Ir lietotāji, kas droši prasa, gribam, lai kalpotu 10 un nemazāk, 10-8 gadi. Ir tādi, kur nezin, kas būs pēc 3 gadiem, viņš pateica, nu, pa 3 gadiem es zinu, varbūt 4 gadi, vairāk ne. Tad atbilstoši jārēķinās uz to investīcijas atmaksas laiku, un eksploatācijas termiņu.
tas var ļoti būtiski ietekmēt uz visām projektām izmaksām. Nu, tā ir pašai nolikta vai nolikta mērķi, lai tas visu būtu ne tikai atbilstoši ienam, pat labāk. Tas arī konkrēts piemērs ir noliktavas Rīga, kas realizēta atbilstoši tam uzradītām prasībām. Un tad atbilstoši mēs pēc mūsu prasībām varam noteikt sagaidāmu budžetu, cik mēs varam ieinvestēt. Ja mēs gribam, ka atmaksas laiks būs mazāk nekā 2 gadi, tad ietaupīt gribam 50%, skaidrs, ka mums paliek viena gada elektrības rēķins, tie paši 86 000 eiro. Garantija, nu garantija labūt aptuveni līdzīgai. Atmaksas laikam vismaz ļoti labi, ja tas ir 2 atmaksas termiņi. Nu, risinājums pirmais, tur jūs redzējat, pirmajā bildē bija tādi gari, droši vien viens no populārākajiem industriālas telpas gaismekļiem. Nu, ko mēs ar tādiem gaismekļiem varam izdarīt? Tas ir vienkārši piemērs, es vēlreiz atkārtoju, tas varētu būt arī ofis. Nu, pirmais, tā saucamais ir lampiņka vai spuldžu maiņa, un no tāda ļoti bieži tas sakās, ka mēs mainām spuldzes uz LED spuldzēm. Tad uzreiz jaņem vērā sekojušas moments, kad mēs runājam par LED spuldzēm, ka nevar precīzi iztaisīt aprēķinus, kad jūs mainat parastajā gaismeklī fluorescentas spuldzes uz LED spuldzēm. Kāpēc? Tāpēc, ka parasta spuldze spīd uz visām pusēm, tā ir apaļā, a šitas te LED spuldze spīd tikai 120 vai 160 grādu atvarumā, apmēram, tas ir tāda plakāna, ja? No saniem gaismas nav. Tad tas ir ļoti vienkāršs gaismeklis, viņam nav nekāda reflektora, tad atbilstoši, kā spuldze spīd, tas spīd, jaņem vērā, ka blakus stāv vēl viena spuldze. Plus tā plafona ietekme, ja? Šeit ir caurspīdīgs plafons, tā ietekme nu, nav tik būtiska. Tā kaut kā var izteisīt aprēķinus, bet ar precizitāti nu, plus minus 30%. Ja jums vajag izpildīt normas, tas ir jūsu risks. Jūs varat izteisīt projektu, kas sākās tā, lai būtu droši izteisīt aprēķinus, lai būtu 30% vismaz vairāks nekā vajag, un tad pēc tam taisīt mērījumus. Tāpēc, ka ir darba inspekcija, noteikti mērīs, pārbaudīs un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā tas ir pielietojums, tāds variants objektiem, kur īpaši nerūpējas par rezultātu. Galvenais, lai būtu. Tas ir dzīve, tas ir realitāte, un 60-70% gadījums prasa nevis gaismu, bet prasa pat LED gaismeklim jaldu, un galvenais, lai būtu. Diemžēl tā ir. Tā, šeit man vienkārši kontakts pazūt, ja? Un ļoti interesanta situācija, ka tagad jau ražotāji pārdot ne gaismekļus kā agrāk, bet tādus futlārus, lai ielikt LED spuldzēs. Tad jāizvēlēs vienkārši labas kvalitātes tādu futlāru, un tad jums ir brīvas rokas, jūs varat izvēlēties gan krāsu toni, gan spuldžu efektivitāti, nu, atbilstoši ražotāju cenas un viss, kas ar to saistīts. Tāds, nu, diezgan fleksibs risinājums, bet, kā es jau pateicu, tas nebūs tik profesionāls, kā gadījumā, ja mēs mainām gaismekļus. Otrais risinājums. Tas ir kaut kā starp jaunasīs, nu, tas abi divi iet kopā. Maiņa viens pret vienu vai jauna sistēma. Parasti, kad sūta pieprasījumu uz konkrētus produktu, tas ir tipisks pieprasījums no tirgu, kad atsūt gaismeklē bildi vai modeli un prasa aizvieto man šito te ar jaunu LED gaismekli. Tad uzreiz lietotājs domā par aizvietojumu viens pret vienu. Viens pret vienu arī diezgan vienkārši tāds projekta modelis, bet arī saistīts ar konkrētiem riskiem. Jaunie gaismekļi prasa jaunu izvietojumu, tad otrais jautājums – paprasīt telpas izmērus, kādam nolikam tā telpa ir izmantota, un tad jautājums – var bīdīt gaismekļus vai nē? Nu, parasti, jā, drusciņ varam, pēc tam sākās, ja pabīdām vēlreiz, vēlreiz, vēlreiz un tā tālāk, un ja tu pierunā jau pasūtītāju, aiziet uz to, kā mēs patiešām parliekam, tāpēc, ka parliekt vienu gaismekli, tas, nu, tā,
cena ir ap 70 eiro, ja, ja tas 10 metru augstumā. Ja zemāk, tad tas arī būtu lētāk. Tad, ja ir vecais tāds zvaniņš ar 400 vai 250 vatīgu spuldzi, tad šobrīd mums ir iespēja piedāvāt nu, ļoti lielu klāstu. Tas nav vienkārši tāpat viss salikts. Ar tiem visiem gaismikļiem var aizvietot tos ļoti populāru zvaniņus. Ja? Es runāju tieši par tiem zvaniņiem, kas nu, viss... Tā piemēram, visi bija depo veikalos, jā, tur vairumā ir tādi zvaniņi. Ir jaunais depo atveras, tur tādas planas pankulkas tā var ledēm, bet tie veci zvaniņi saimniekiem, es tā zinu, kā patika vairāk. Tad, ko tieši mēs varam izdarīt? Tad viss, ko es jau pateicu iepriekš par esošu situācijas aprakstu, tagad spēlē savu lomu. Un kāds tieši gaismeklis būs derīgs? Instalācija, pielietojums, teiksim, šis te gaismiklis nedar starp stēlažām labāk likt tādu. Šis te būs labs uz atklātām telpām, bet uz ļoti atklātām telpām. Tas, kas pirmais tāds zolīt kantains, var darīt jebko ļoti efektīvs, bet dargs. Tad tas ir nu, tāds interesants uzdevums saliekt patiešām efektīvu risinājumu. Es varbūt tad tā šeit viss salikts, tūlīt man kā fokusnikam jādabū kaut ko no kabatas, vai es nedabūšu. Jā. Labi, tad, kad tu saliek visus iespējamus variantus, jā, pēdējais man bija izsūtīts ražošanas telpai, paprasīja aizvietot arī tādus zvaniņus, izsūtīja četrus variantus, bija salikti Philips, Ostram, vietējais ražotājs, Made in Latvijā, bet ar ļoti labiem komponentiem. Philips, Ostram bija Made in China. Jau divas nedēļas pasūtītājs nevar pieņemt lēmumu. Tāpēc, ka tas, kas ir dargāk, patērē mazāk enerģijas, tas, kas ir lētāk, patērē vairāk enerģijas. Liels brands Made in China, nezināms brands Made in Latvijā un visi labi komponenti. Nebija no paša sākuma noteikta stratēģija, ar ko tieši gribam. Tas atmaksas laiks, eksploatācija, cik ātri mēs gribam atmaksāt to visu. Ja gribam atmaksāt ātri, tad, protams, jāņem vislētāks risinājums. Tas atmaksas ļoti bieži visātrāk, neskatoties uz to, kā lielāks enerģijas patriņš. Ja ieguldām uz ilgāku laiku, lai ielikt un aizmirt, tad jāizvēlas nu, tādus dargākus variantus, dargākus risinājumus. Šeit man ir divas schēmas, kā jārealizē projektus. No augšas ir tipisks variants, kā apskatās telpu, apskatās gaismekļus un pēc tam prasa aizvietot gaismekļus. Kā es prasīju, kā iet, iepirkums ne uz gaismu, bet uz produktu, uz konkrētu produktu. Ja, mēs meklējam teiksim, auto ar konkrētām riepām. Kriteriji, kādus izvēlas, visi skatās uz gaismekļu efektivitāti. Te gaismas daudzums uz vienu enerģijas vienību, uz vienu vatu. Kā es paša pirmā bildi parādīju, ka ja nav labas optikas, tad tā efektivitāte nav nozīmē. Tāpat mēs izgaismosim zilas debesis. Tāpat iekštelps, ja ir slikta optika, tas ies uz sienam, tas ies gaisma ies platumā, bet neies uz to darba virsmu, kur mums vajag izgaismot. Tas var būt darba virsma, tas var būt plaukt ar precēm, tas varētu būt kaut kāds nezinu, fasādes izgaismojums. Kā jāpieeja varbūt akurātāk un tad atbilstoši rezultāts varētu būt krietni labāks. Tad pirmkārt, vajag saprast, kas atrodas jūsu rokas. To var saukt par energauditu, bet ļoti bieži no tā baidās. Un ja tev taisīt pa nopietnām, tāds ļoti nopietns zolīts pasākums, kad sadaliskapjus ieliek elektroskaitītājus, notiek online merišana ar visiem grafikiem, kad un kas tiek patarēts. Bet, ja jums apgaismojums, tur ir tā ļoti tā zināma pievilcība, ka skatoties uz spuldzēm, jūs varat ar precizitāti plus minus 10% saprast jau, cik būtu tas patariņš. Protams, jāfiksē darba stundas, cik tā gaisma deg,
bet tīri pēc spuldzēm jūs varat ļoti precīzi saprast, cik daudz jūs maksājat par to elektrību pat bez papildu skaitītāja. Ja ir noteikts mērķis, pēc tam jāuzaicinā projektētājs, eksperts, atgriežamies pie tās pašas noritavas. Ja jūs redzētu uz rēķinu par elektrību gadu, 80 tūkstoši, daudz. Projektētāja izmaksas var izmaksāt 300-500 eiro. No tās summas tas ir nu, viens mazāk procenti. Ja. Tā kā tērēt naudu uz projektēšanu, uz padomiem, uz ekspertiem, tas atmaksāsies pēc tam projekta beigās. Ir projekts, projekta analīze, jā, ja to izveidoja nu, viena ražotāja pārstāvis, tad jūs varat, nu, ka parasti tā notiek, izsūtīt citiem, bet nevajag sūtīt arī pieprasījumu uz produkta cenu. Vajag sūtīt pieprasījumu uz risinājumu. Produkta cena, tad viss, jūs dabūsiet produktu, bet par rezultātu neviens nebūs atbildīgs. Un ko prasīt? Jums būs apmēram skaidrs budžets, tad prasīt, es gribu vismazāku enerģijas patēriņu ar budžetu, kas neparsniec to, kas man ir rokas. Un lai tas kalpotu nemazāk kā 4, 5, 6 gadi, jo vairāk, jo labāk, tad pēc tam, kad jums būs tāds piedāvājums, jums jau būs skaidrs, ko salīdzināt. Jums būs eksploatācijas izmaksas ar enerģiju, kas iekļaujas jūsu paredzētajā budžeta. Jo mazāks budžets, jo labāks, protams, bet, nu, ja naudu terējam, tad lai tā nauda būtu ar lielāko atdevi. Pāriņķi, tad mēs analizējam pirmo piedāvājumu projektu, kad viss ir skaidrs, ka labāk jau nevarētu būt, tad atbilstoši iepirkums, instalācija, palaišana, pieņemšana, nu, un tālāk eksploatācija. Pirms pēdējais slaids, parasti pēc semināriem man prasa, ko darīt mājas, kā var uzlabot un tā tālāk. Lējā pirmais stāva ir perfekta ekspozīcija ar visādu veidu spuldzēm, kurus jūs droši var likt mājas. Man pašam viss domas stāv visu uz lēdiem. Vai ir kaut kāds kaitējums cilvēka acīm, veselībai? Nu, pagaiņām nav pamanīts, nekas, viss kārtība. Es esmu dzīvs, vesels, jau tāpat visi mani dzīvnieki nebaidās no tās gaismas. Tā kā laipni lūgti uz LED pasauli. Paldies, man ir visi. Labdien, Aleksei. Izstrādājot projektu, jūs rēķināt arī izmaksas? Eksploatācijas izmaksas un projekta ievašanas izmaksas, jeb nē, jeb tas ir mūsu kapasūtītajā daļa? Parasti tas samulsina, tas atgadina to televīzijas reklāmu, jā, rekur zāli, prasiet pilsētas aptieks, jā. Mēs varam aptuveni pielikt arī sagaidamas izmaksas. Mēs esam kontaktā ar eksploatācijas firmām, ar instalācijas firmām. Ja vajag, tad nu, mēs varam arī piemeklēt piedāvājumu no mūsu partneriem un tad izteisīt kompleksu piedāvājumu. Protams, mēs, kā varam trigotājs, piegādājam preces, bet varam būt arī tāda eksperta loma. Mēs neesam atkarīgi no kāda konkrēta ražotāja un mūsu mērķis arī piedāvāt no kvalitatīvus produktus. Un atbilstoši, lai klients būtu nu, apmierināts ar tādu risinājumu. Vēl viens jautājums. Vai ir pieredze fasāžu izgasmojumu projektu īstenošana? Es domāju, Rīgas vēsturiskajā centrā. Konkrēti mums nav. Mēs vairāk specializējamies uz industriālajām un ražošanas tādām telpām. Infrastruktūra tas ielu apgaismojums un... Nu, kā teikt, pieredze ir man no Philips laikiem, ja, kādi projekti bija realizēti ar partneriem, kāda tehnika izmantot. Šeit mēs varam parunāt, par ko konkrēti iet runā. Nu, fasažu izgaismojums, nu, no vienas puses tāda interesanta lieta, no otras puses diezgan sapīga lieta, tāpēc kā fasādes, nu, jāizgaismo, jā, teiksim tā, atbilstoši visām prasībām, nu, ne tā, kā pie mums tas viss tiek darīts.